Kultūras mantojuma gada balvas 2013. lielo balvu ir ieguvis profesors akadēmiķis Jānis Krastiņš par mūža ieguldījumu kultūras mantojuma saglabāšanā, un akadēmiķis Jānis Krastiņš ir mūsu studijas viesis. Sveicināti! Labdien! Tātad, atskatoties uz paveikto par visiem saviem darbiem, pētījumiem, grāmatām, ko jūs gribētu īpaši atzīmēt, kādu virzienu, kas jums ir īpaši tuvs, mīļš un īpaši dārgs? Arhitektūra tā ir profesija, kas ir visu dzīve, un tur izdalīt kaut ko īpašu ir laikam diezgan grūti, bet parasti man daudz citu pieraksti jūgens stilu kā tāda galveno pētījuma tēma, tā varbūt ir tāda vizuāla sakritība, jo tiešām Rīgas jūgendstils pasaules mērogā ir unikāls. Laikam tieši manos darbos pirmo reizi viņam tik pievērsta uzmanība. Un no visām grāmatām, kas ir tapušas, vismaz kādu trešdaļu veltīt Rīgas jūgendstilām. Es atceros savā laikā, mācījos universitātē un tieši bija iznākusi jūsu grāmata jūgendstils Rīgas arhitektūrā. Un no tā brīža es sāku vērot šīs ēkas un arī interesēties līdz jūgendstila celtnēm Rīgā, un tobrīd viņas bija diezgan pamestas, nesakoptas, un vai tas ir arī arhitektu nopelns, ka viņas šobrīd tiek tā kā vairāk atjaunots un vairāk jūgendstilam tiek pievērsta uzmanība, ar ko Rīga var lepoties, teiksim, kā pērli citu jūgendstilu? Pētnieki, protams, var pievērst uzmanību vienā vai otrā mūsu vidas kvalitātei, bet, lai paši ēks fiziski sakop, tas ir atkarīgs no ļoti daudz un dažādiem faktoriem. Galvenokārt tā ir finanses, tā ir paši namīpašnieku ieinteresētība un aktivitāte un daudz citu apstākļu, jo arhitektūra ir ļoti kompleksa nozare. Rīgas jūgendstils. Brīžiem es dzirdu, ka ekskursija vadītāji izsaka arī tādu domu, ka nacionālais jūgendstils. Cik tas ir precīzi, tā teikt? Vairākas ēkas, viņi saka, tas ir Latvijas nacionālais jūgendstils. Tas nebūtu īpaši precīzi nosaukts. Ir tā sauktais nacionālais romantisms, tas ir jūgendstila formāls novirziens, kurā strādāja latviešu arhitekti diezgan precīzi īsā laika posmā no 1905. Līdz 1911. Gadam, lūkodām savās celtnēs tā vai citādi radīt formas, kuras kaut kādā veidā asociētos ar mūsu nacionālo kultūras mantojumu plašākā izpratnē. Jūs esat viens no jūgendstila ekspertiem un atzīts starptautiski eksperts. Vai jums ir bieži nācies vērot un konsultēt, kā saglabā jūgendstila ēkas un celtnes citās pasaules valstu pilsētās? Jā. Vairākas reizes man UNESCO kopā ar Starptautisko pieminekļu aizsardzības organizāciju ICOMOS ir nozīmējusi kā ekspertu tām ēkām, kuras īpašnieki ir nominējuši ierakstīšanai pasaules kultūras mantojuma sarakstā. Pirmo reizi tas bija 1997. Gadā, kad izcelā Kataloņa arhitekta Domenici Montanera divas celtnes tika nominētas ierakstīšanai šajā sarakstā, un tad man vajadzēja dot atzinumu par šīm ēkām, bet nevis novērtējot kaut kādas universālās kultūras vērtības, bet tieši to, kā šīs ēkas ir saglabātas un kā viņas šodien tiek apsaimniekotas un līdz ar to tiks saglabātas. Jūsu darba klāstā ir vairāk nekā 680 publikāciju un arī 25 grāmatas par Rīgas un Latvijas arhitektūras mantojumu. Latvijas arhitektūras mantojumā kādas vērtības jūs saskatat kopumā pa visu Latviju runājot? Latvija ir tipiski, varētu teikt, eiropiskās kultūras vide, kur mēs mūsu arhitektūras mantojumā varam saskatīt izcils paraugus, kuri ir vispārējā šajā, varētu teikt, ikonu jeb ļoti raksturīgu paraugu līmenī. Jā, un kādi arhitekti dominē, kādas izcelsmes, vai tie ir latviešu arhitekti vai vācu izcelsmes arhitekti, kuri, vai krievi izcelsmes arhitekti, kuri Latvijā un Rīgā, teiksim, ir cēluši tās unikālās mājas, ko mēs šodien dēvējam par kultūras vēsturisko mantojumu? Atkarībā, kurā vietā, jo Rīga ir arī ļoti daudzveidīga,
Rīga ir ne tikai visu pilsētu kopumā, tradicionāli par to vērtīgāko uzskatīja vecrīgu, viduslaiku daļu. Tā, protams, ir vāciskās kultūras izpausmes raksturīga vieta. Bet sākot 19. Gadsimta vidu, kad nojauca Rīgas cietokšņu vaļņus, izveidoja būvārus apkārt vecpilsētai, sāk strauji attīstīties bijušās priekšpilsētas, kurās līdz tam drīkstēja būt tikai kokēks. Tās pakāpeniski aizvietojot daudz tām mūrēkām, lielākoties īres namiem. Nu, tas ir laikposms, kad arhitektūras apritē ienāca latviešu arhitekti, sākot ar pašu pirmo latvietu Jāni Fridrika Baumani, pēc kuru projektiem vairāk nekā trešā daļa visas būvāru lokēks ir tapuši. Bet jau 20. Gadsimta sākumā, kad uzplauka jaunais mūsdienas stils Jugendstils, tad jau aktīvi radoši darboties sāk jauna latviešu arhitektu paudze. Tie visi jau bija lielākoties mūsu pašu vietējās arhitektūras skolas, Rīgas politehnikuma audzēkņi. Nu, un tad mēs varam pilnīgi droši nevis konstatēt, bet to vajadzētu arī apzināties, ka šī Jugendstila Rīga, tas ir galvenokārt latviskās kultūras produkts. Tātad jūs būtībā nosaucāt, var teikt, Rīgas arhitektūras meistars jau tos lielākos tagad, ko jūs minējāt, ja? Tā var teikt. Jā, nu Jugendstila laikā tur darbojās kopā apmēram kāds 70 arhitekti. No viņiem varbūt tikai 10 bija latvieši. Bet šie 10 latvieši bija tik produktīvi, ka pēc viņu darbiem ir tapusi nu, vismaz 2/3 no visām Jugendstila laika ēkām Rīgā. Jā, jūsu darbs ir arī daļā tādā lielā pētījumā Vācu arhitekti Latvijā. Un runājot par Vācu arhitektiem Latvijā, tieši pirms raidījuma jūs man uzdevāt jautājumu, kā jūs domājat, cik no pasūtītājiem bija vācieši. Tad es jums tagad to jautājumu varu atdot atpakaļ, jo cik no pasūtītājiem bija vācieši šajā pētot Vācu arhitektu darbu Latvijā? Nu, šāda precīza etniska analīze diez vai ir veikta, bet tāda aptuvena spriežot pēc ēku pasūtītāja, tas ir namīpašnieku uzvārdiem, tad 20. Gadsimta sākumā vismaz 2/3 bija latvieši. Jo tajā laikā Rīgas sprādzienveidīgi attīstījās. 15 gados pirms Pirmā pasaules kara iedzīvotāju skaits vismaz dubultojās, pārsniedzot 500 000 Pirmā pasaules kara priekšvakarā. Un šajā laikā tapa gandrīz katru gadu kādu 100, pat 200 ēkas. Nu, un tieši tajā laikā šo ēku būvētāji bija latvieši, jo tradicionāli pārējās tautsaimniecības nozars, rūpniecība, tirdzniecība, tā skaitā osta ar kravu apgrozījumiem, tas jau galvenokārt bija vietējo vācbaltiešu rokās. Latviešiem fabriks tikpat kā nepiederēja. Nu, un tad tā latviešu daļa, kas ienāca Rīgā, ko tik tālēna Augusts Deglausova romānā ir aprakstījis, nu, viņiem it kā palika pāri šī tautsaimniecības nozare nodrošināt strauji augošo iedzīvotāju skaitu ar mājokļiem. Tātad tajā laikā, var teikt, arī iedzīvotāja līmenis bija vismaz jūtami labāks, jo varēja pasūtīt projektētājiem un arhitektiem būvēt skaistas mājas, lepnas mājas, vai ne? Tā ekonomiskā situācija bija labvēlīgāka celtniecībai. Nu, varbūt, ka tas bija arī zināmā mērā tāds ekonomikas uzkaršanas brīdis, to ir grūti pateikt, jo viņi pārtrauc Pirmais pasaules karš. Un šī būvniecība nenotika jau, tā sakot, no laukiem ienākušam zemniekam izvelkot naudu no kabatas. Gandrīz tā izklausās, ka tā bija. Visi viņi būvēja uz hipotekāriem aizņēmumiem, ņēma šos aizņēmumus vācu, vāciešiem galvenokārt piederošās bankās un būvēja šīs ēkas. Pēc Pirmā pasaules kara šī ekonomiskā sistēma sabruka, bet ēkas palika. Jā, par Latviju kopumā runājot, šobrīd jūsu interešu objekts un, teiksim, pētniecības un tā kā lielāka darba un prāta pielikšanas objekti atrodas kādās Latvijas pilsētās, izņemot Rīgu, protams, kas vienmēr jums ir patikusi, man liekas. Nu, konkrēti šajā brīdī jānosauc Kuldīga un Liepāja. Kas tur tāds labs? Tās ir divas ļoti atšķirīgas vietas. Viena ir senā Kurzemes galvaspilsēta, Kuldīga, kas kādu brīdi ir ne tikai Jelgava, bet arī Kuldīga bijusi, un Liepāja ir vienmēr bijusi lielākā
Kurzemes pilsēta, industriāla pilsēta, tas arī ļoti strauji tieši Jugendstila laikā atradās. Un Liepāja izceļās ar mākslinieciski ārkārtīgi interesantām, ļoti izkoptām Jugendstila ēkām, kamēr Kuldīgā atsevišķa ēka arhitektūra varbūt ne ar ko tādu īpašu nepiesaista, katru atsevišķu ņemot. Toties visu pilsētu kopā ar tiem dabas dotumiem, kas ir blakām Ventas ielēja, Ventas rumba. Tā ir tik savdabīga noskaņa, kas rada tādu ārkārtīgi homogēnu vidi apkārt cilvēkiem. Tas ir ansambls, ko arī paši kuldīdznieki šobrīd cenšas iedabūt pasaules kultūras mantojuma sarakstā. Tā sauktā šobrīd tās mehānisms ir nedaudz sarežģītāks nekā tad, kad Rīga ierakstīja šajā sarakstā. Ir jāatrodās vispirms tā sauktajā nacionālajā gaidīšanas listē. Nu, Kuldīga tajā jau ir iekšā. Bet tā kā, lai būtu nopietnas un precīzas dokumentējums, lai nevis tā kā līdzinājās publikācijas, kas balstās uz daudzkārt tīri tādiem subjektīviem prātojumiem, nu, tad mēs redzam kopā pieaicinātu mūsdienās pazīstamāko un nopietnāko pētnieku spēkiem, ir veikta plaša Kuldīgas pilsētbūnieciskās attīstības izpēte, un dokumentējums un daudz dažādu atsevišķo ēku tipu apkopojums, un tā būs grāmata, kura atspūgļosies Kuldīga visos šajos vidas aspektos. Stili Rīgas un Latvijas pilsēta arhitektūrā ir bijuši ļoti dažādi, un labprāt vēlētos uzzināt, kā jūs vērtējat šā brīža ēku arhitektūras stilu šobrīd Rīgā, kas tiek būvēts, pie kāda stila mēs viņus varētu tā kā pieskaitīt. Nu, šeit ir grūti kaut ko precīzi nosaukt, lai nepateikt kaut ko varbūt pat ironisku, kā bieži vien daudz cilvēki uzskata, nu, atkal tur arhitekti ne tā un ne to ir uztaisījuši, bet šķiet, ka kopumā Latvijas arhitektūra katru gadu, un to pierāda igadējās Latvijas arhitektūras labāko darbu skats, var lepoties ar pietiekam augstvērtīgiem, interesantiem veikumiem. Jā, akadēmiķu kungs, jūs arī esat mācības spēks Rīgas Tehniskajā universitātē, un kā kopumā, jūs saka, atkal man jāsaka, vērtējat Latvijas arhitektūras skolu, kā mēs izskatāmies Eiropā, pasaulē? No Eiropā šķiet, mēs izskatāmies pietiekami zolīdi, pievilcīgi, atzīti, jo tikko ir Rīgas Tehniskās universitātes arhitekta diploms atzīts kā pilnvērtīgs kvalifikāciju apliecinošs dokuments visā Eiropas Savienības mērogā, ieskaitot arī būprasks sertifikāta tiesības, kas dod ne tikai Latvijā, bet jebkurā Eiropas valstī patstāvīgas prakses tiesības. Jāteic paldies par šo informāciju, paldies par sarunu, paldies, ka atnācāt uz raidījumu, un jāvēl daudz veiksmes, un vēl, jāsaka, gribam sagaidīt daudz grāmatas un arī par modernu arhitektūru, kaut ko, kas šobrīd ietekmē mūsu visus Rīgā. Paldies jums liels! Paldies!